Elektroenerģijas tarifi jaunajā sezonā nekļūs zemāki, taču tie, kuriem klājas visgrūtāk, saņems palīdzību rēķina apmaksai. Ekonomikas ministrs pat apgalvo, ka aptuveni 15% Latvenergo klientu taupīgi dzīvojot visu ziemu elektrību varēs lietot bez maksas. Vairāk stāsta Karīna Rubene. Tamāras pensija ir 95 lati, tieši tik pat, cik parāds par komunālajiem pakalpojumiem. Pirmajā pieņemšanas laika pusstundā Kurzemes rajona sociālajai darbiniecei viņa ir jau 13. Kliente. Man paliek 2 lati un 30 centīmi dienā par dzīvokli. Lielākais varu maksāt kādus 15 lati, bet rēķins pienāk par 67. Neko liek neatļaujos. Uz kartes šobrīd ir 17 centīmi, makā 47, bet līdz pensijai vēl 4 dienas kaut kā jānodzīvo. Uz parāda visu laiku dzīvo arī Olga, jo tik līdz iekrājušo summu izdodas atmaksāt, tā atkal jauns rēķins. Viņa pabalstu lūgt nāk pirmoreiz. Nekad nedomāju, ka arī es kādreiz griezīšos sociālajā dienestā, taču ir parāds par dzīvokli, bērns, bet algu pēdējos 3 mēnešus tikpat kā neseņemu. Gribu noskaidrot, vai var rēķināties ar kādu palīdzību. Par jauna veida palīdzību elektrības rēķinu apmaksai vienojusies Ekonomikas ministrija un Latvenergo, proti izsniedzot īpašas kartes 100 tūkstošiem mājsaimniecību piešķirt 500 kWh elektroenerģijas bez maksas. Šī norēķina karte būs ļoti līdzīga tām kartēm, ko izmanto, piemēram, mobilo sakaru operatori, jeb saucamās atjaunošanas kartes. Ministrs uzsver, ka taupīgi saimniekojot ar šo limitu vajadzētu pietikt visiem ziemas mēnešiem. Tas piedāvājums, kurš šobrīd ir klajā, mūsuprāt, sociāli ir taisnīgāks nekā visiem vienāds tarifu mazinājums. Kāpēc? Ņemot vairāk to, ka ir viena iedzīvotāja daļa, kura ir spējīga samaksāt, teiksim, ar esošo tarifu, viņš nebūtu nav augstākais Eiropas Savienībā, mums likās, kad šādā veidā atslogojot tieši maznodrošinātajiem. Priekšroka karšu saņemšanai tiks dota garantētā minimālā ienākuma saņēmējiem un trūcīgajām personām, kuru ģimenēs ir bērni. Trūcīgo personu skaits nākošu gadu varētu būt pie 200 tūkstošiem valstī, un no kuriem varētu pusi būt garantētā minimālā ienākuma saņēmēja. Kartes no 1. Novembra tiks izsniegtas pašvaldību sociālajos dienestos. Visas izmaksas gada laikā ap 3,7 miljoniem latu seks Latvenergo. Karīna Rubendainis, Lācis, Latvijas televīzija.